Re, viss ēters ir te! Darbinieki nebija gatavi tik progresīvām pārmaiņām un pietrūka arī politiskā atbalsta. Ar šādu pamatojumu no amata šodien atkāpās līdzšinējā valsts meža dienesta ģenerāldirektora Aina Stašāna. Dienesta darbinieki un ministrija viņai savukārt pārmet izmaiņu neprasmīgu ieviešanu un iestādes reputācijas graušanu. Turpina Ģirds Zvirbulis. Aina Stašāni valsts meža dienesta ģenerāldirektora amatā zemkopības ministrija iecēla pirms 2 gadiem. Taču jaunās vadītājas iecerētās reformas un uzlabojumi saskārās ar asu pretestību no darbinieku puses. Konfliktu atrisināt vadītājai neizdevās un arī ministrijas pacietība izsīka. Tas, kādēļ esmu pieņēmusi lēmumu atstāt valsts meža dienesta ģenerāldirektora amatu, ir tas, ka šobrīd jau uzsāktajām plānotajām reformām nav politiskā atbalsta, nav ministrijas atbalsta. Reforma paredzēja atteikties no līdzinājās kārtības, kad katram mežzinim ir savs pastāvīgs uzraugāmais iecirknis jeb apgaita. Tie tiktu mainīti, lai mazinātu korupcijas riskus. Bija iecerēts arī centralizēt administrāciju, likvidējot reģionālās struktūra vienības jeb virsmežniecības. Dienesta darbinieki atklātā vēstulē lūdza politiķus šo reformu apturēt, jo tā esot sasteigta, nepārdomāta un apdraudot meža uzraudzības kārtību Latvijā. Darbinieki nebija gatavi tik progresīvām idejām un tik progresīvām pārmaiņām, kādas bija iecerētas. Turpretim darbinieku pārstāvi Stašānai pārmet autoratīvu vadības stilu un neieklausīšanos padoto viedoklī. Galu galā arī zemkopības ministrija nosliecās darbinieku pusē. Vadītājs teiktu, vajadzēja vairāk ieklausīties un kaut kādus kompromisus meklēt. Arī par to, ka šis pārmaiņas tik krasas būs, tas jau sākums, teiksim, izskanēja medijos un nevis, teiksim, ar arodbiedrību tas tiktu saskaņots. Ka netika veikta šī komunikācija, netika izdiskutēts un bieži vien ļoti pareiza lieta vienkārši tika nepareizi saprasta. Nu, vai arī tīšām nesaprast no meža dienas darbinieku puses. Un tur arī veidojās šie lielākie atslēgas tās kļūdas. Tādēļ Stašānai piedāvāts rotēt uz citu amatu citā zemkopības ministrijas pakļautībā esošā iestādē, bet viņai piedāvātais amats nešķits saistošs. Pagaidām par valsts meža dienesta ģenerāldirektora pienākumu izpildītāju iecelts pašreizējais zemkopības ministrijas meža departamenta direktors Arvīds Ozols, kurš vismaz sākotnēji abus amatus apvienošot. Tas gan darīs bažīgu mežinieku arodbiedrību, kas satraucas par iespējamu interešu konfliktu un vēlas, lai uz vadītāju vietu tiktu rīkots atklāts konkurss. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.